pēc piektās vietas pasaulē alus ir garšīgāks vietējais? Krieni garšīgāks, krieni garšīgāks. Iepriekš bija tāda nedaudz rūgra piegarša, bet tā ir garšo krieni labāk. Man likās, ka indonēzieši jūs nošarmējāt. Kaut kā es nejūtu, ka filipīnieši ar tā pavilktos. Jā, filipīnieši arī mēs tiešām pavilkām ar tiešām to mūsu entuziasmu, tiešām to jūšanu līdzi, jo, nu, kas bija redzams arī filipīniešu arēnā, ka, nu, mēs bijām izteikti vairāk un mēs devām tās emocijas un to, ko filipīnieši nav jutuši, nu, tiešām jau tas bija jūtams, jā. Latvija uzvar tik pārliecinoši cīņā par pieto vietu un ko gan citu, jo ne Lietuvu. Kā tas notika no jūsu skatupunktu? Es nezinu, kā tas notika, bet 10 gadu atpakaļ, ja kāds kaut ko tādu būtu iedomājies, es domāju, kāds padomātu, ka viņš ir prātā sajūtas. Tas ir kaut kas nenormāls. Atbrauc uz Manilu, ieraudzīja, ka Džeks spēlēs par to pastoju. Nu, seko līdz, protams, domāju, ka man ir nevis vēlme te būt, bet pienākums te būt. Mūsu paši Džeki no mazās Latvijas cīnās to pastoju Latvijā. Tas ir pasaulē, tas ir apbrīnojami. Bija liels gods šeit atrasties. Un visiem tēviem sveiciens, jā, tēvu diena, bet bez tēviem. Nu, diemžēl tā sanāk, jā, mēs trīs nedēļas neesam redzējuši savus bērnus, ģimenes rītdien tēvu dienu, nu, jāteic paldies mūsu sievām, kas mūsu bērnus šos trīs nedēļas pieskat, un jācer, ka viņas gaida mūsu mājās, jā, nu, kaut kur tā sanāk. Jā, milzīgs paldies ģimenei, kur, nu, tiksim tā, ir izlaists kāzi jubilēja, 1. septembris. Dzimšana diena kāzes vēl bija. Kas mums necīs uzvaru? Latvija! Noticis jau! Latvija! Nav pasaules nekāda kopības sajūta. Mums ir kopības sajūta ar savējiem un ar vietējiem. Ir super emocijas. Ir piektā vieta, protams, gājām pēc zelta. Es kā tev pirmajā, tu man pirmajā dienā prasīji, pēc kā mēs ejam. Uz kāpēc šeit atbrauc? Ko es tev pateicu? Pēc uzvaras. Dzīvi vēl? Jā, dzīvi un vēl pārēc godīgi, ka šīs pēdējās trīs nedēļas Džakarta, Manila ir viena no skaistākajiem momentiem dzīvē. Tiešām. Tā izbaudījām un nu, varbūt sākumā negaidījām to Latvijas izlases, to, ko viņi var izdarīt, bet to, ko viņi izdarīja un parādīja. Wow. Man čempionāts bija pilnīgi savādāks, ja nebūtu man tās bungas. Es varu būt, protams, izbļāvis balsi, bet ar bungām es varēju visus uzkurināt. Un bija viena. Bez vārdiem. Nosvīrs, 152 pūs kā minimums. Anormāli, nekādas emocijas nav. Paldies mūsu komandai, paldies treneriem visiem. Tiešām neatvaram. Viņi radīja to šeit, mums sajūta arī visiem šeit, filipīniešiem, Džakartā, tās emocijas, tas ir tiešām prātam neatvaram. Tā kā paldies Latvijas izlasei, aiziet basketbols, Latvija, mūsu zem Latvija, aiziet! Ja mēs paņemam to Latvijas sportu kopumā, tad, teiksim, tas, ko izdarīja Hoģis šogad, nākamgad čempija, es domāju, būs daudz cilvēku, kas brauks, un tāpat tās Eiropas čempionāts, un mums vēl ir priekšā kvalifikācija uz olimpiskajām spēlēm, un es domāju, ka šī paudze, to spēlētāju paudze, labi, varbūt daži vairs nē, bet lielākā daļa vēl būs, un es domāju, ka viss iespējas vēl šiem čaļiem savākties, mums savākties un sniegt prieku. Tu esi skaitījis, cik arī stārāt šeit? Es nezinu, vai var teikt. Var teikt. 5-6. Man viens pārīts teica, jā, 10 000 pabiem, jau esot vēl pirms šī vakara iztērē. Jā, nu, 5-6, jā. 5-6 pakstas ir. Zini, ka ar šādām emocijām ir tā, kad, nu, mēs šim šobrīd līdzi neskaitam, bet kad uz Rīgu atbrauksim, tad būs tā, ka, nu, darbiņi, man nav naudas, ko mēs tagad darām, bet, nu, Viss būs labi, cerams, ka darbiņš sapratīs, maciņš arī sapratīs, bet, nu, galvenais ir emocijas, šis ir, nu, reiz 4 gados. Nu, tas ir, nu, tā kā varam atļauties reiz 4 gados. Tā kā, nu, paldies tiešām Latvijas izlasei, neatklāšu, cik daudz iztērēs, jo es pat uz šobrīd nezinu. Nē, šitā jau ir goda lieta. Par to jau, ko tur varš daudz uztraukties. Galvenais ir tas, ka būt šeit atbalstīt savējos, pārējais jau varš to svarīgi. Te ir tik ļoti sirsnīgi cilvēki, un es pat nezinu, kā to pateikt, bet es varu pateikt atvērti. Arnis Ozols,
Viņš man iedeva 1000 eiro, lai es teiktu mājās. Es gribu pateikt paldies Ārņa Ozola vecākiem, ka ir tik sirsnīgs cilvēks pasaulē. Bet tu atbrauc un tu saprati, ka hei, es mājās netieku tiešām tā, kad izlases spēlē tālāk. Nē, esmu nabags, bet biju paredzējis braukt mājās, to biļeti es izmetu podā, jo bija jābrauc tālāk. Ir otrs cilvēks, Edgars Šneps, kas pieņēma mani viesnīcā. Arnis Vozols, Edgars Šneps, dzertvaris, kam ir otra cepura, es nezinu, kur viņš ir tagad. Jūs esat fantastiski un... Kam gribas pateikt paldies par to sievām, draudzenēm, tuviniekiem, darba iestādēm, priekšniekiem, kas vispār ļāva šeit būt? Pilnīgi visiem, kas ir saistīti ar šo notikumu, pilnīgi visiem, kas man gaida mājās, visiem pilnīgi liels paldies un pilnīgi visiem. Arī jums veči, milzīgs paldies! Man vēl biļeta apakaļ nav, tā kā būs vēl vairāk. Es jau skatījos, biļeta apakaļ vienvirziens ir būs, nu, štuka 200 kaut kas tāds. Nekas, paldies puišiem, paldies jums, kas atbrauc. Paldies puišiem, paldies visiem faniem, paldies jums. Emocijas, atmosfēra. Tu redzi, kādā starā es, nevaru beigt smaidīt. Ir vienkārši super, super. Un vēl kas pa dziesmu, ne? Vai ne? Viens nu ir skaidrs. Filipīnu galvaspilsētā Manilā Ballīte vēl turpināsies ilgi. Reinis Ošnieks, Normunds Pavlovskis. Spēlētā panorāmā!